Uzņēmums Purmo, kura ražošanas apjoms pašlaik ir aptuveni 2,5 miljoni radiatoru gadā, šobrīd ir pasaulē vadošais metāla paneļu radiatoru izgatavotājs. Latvijā Purmo zīmolu 2000. Gadā sāka izplatīt meitas uzņēmums Sijā Retik radiators. Purmo produkcijas pieejamība vadošo vairumtirdzniecības uzņēmumu piedāvājumā, ņemot vērā augsto kvalitāti un ilgmūžību, nodrošina mums pirmo vietu profesionālo celtnieku pieprasījumā. Piedāvājam tērauda paneļu radiatorus, ribu radiatorus, horizontālos un vertikālos dekoratīvos radiatorus. Visi siltumapmaiņas paneļi un konvektori radiatoru iekšienē ir izgatavoti no tērauda. Tikpat kvalitatīvi kā materiāli ir arī gadiem ilgu rūpīgu izpētes darbu rezultātā izstrādātie dizaini. Rezultāts ir efektīva un spēcīga siltuma atdeve. Lai nodrošinātu siltumu stilīgā veidā, mēs rūpējamies par to, lai siltumapmaiņa būtu apvienota ar patīkamu elegantu izskatu, taču saglabājot efektivitāti. Piemēram, pievērsiet uzmanību tam, cik maz ūdens nepieciešams radiatorā, lai nodrošinātu lielu siltuma atdevi, turklāt patērējot arī mazāk enerģijas. Mēs esam pilnīgi pārliecināti par saviem radiatoriem. Tieši tāpēc esam viens no retajiem nozares uzņēmumiem, kas sniedz 10 gadu kvalitātes garantiju pret materiālu vai izgatavošanas defektiem. Mūsu dīleri ir tādi uzņēmumi kā Evasat, Vēsmas projekts, Oninen, Santehnikas resursi, Rauta Kesko. Sīkāku informāciju par radiatoriem un visiem dīleriem meklējiet mūsu mājas lapā www.purmo.lv, kā arī esat laipni gaidīti mūsu birojā Riga, Maskavas ielā 418B.